Iestājoties rudenīgam, vēsam laikam, mani skāra kāda skumja atziņa. Šogad apritēja 91 gads Latvijas ceļiniekiem. Tāpat kā pagājušais 90. jubilejas gads, it kā nekas nebūtu bijis, ne pušplēsta vārdiņa visu zinošajās ziņās un mēdījos vispār. Šajā raidījumā apsveikuma vietā apskatīsim mūsu ilgadēju sadarbības partnera ceļbūves firmas Binders ceļu būves objektus. Un sāksim ar patīkamu un praktisku ziņu. Kā jau vasaras sākumā, atklājot kustībai transporta apli Juglas un Biķernieka ielas krustojumā, apsolīja ceļbūves firmas Binders rīkotāja direktors Aigars Sēja, 1. septembrī, ievērojami apsteidzot līgumā noteiktos termiņus, satiksmē pilnībā atklāja Juglas un Biķernieka ielas apļu savienojumu ar Deglava ielas apli. Līdz ar to, ļaujot transporta plūsmai no Pleskavas šosejas caur Juglu un Deglava ielas apli nokļūt uz dienvidu tilta, praktiski neiebraucot pilsētā. Izbūvējot Biķernieka ielas pieslēgumu šim aplim, tika atrisināta visai samocīta satiksmes plūsma šajā posmā. Paralēli divvirziena ceļam, kurš savieno Biķernieka ielas apli ar Deglava ielas apli, izbūvēti atsevišķi gājēju un velosipēdistu celiņi. Transporta plūsmas ātrums šajā posmā 70 km/h, brauktuve un gājēju celiņi apgaismoti. Nākošais objekts, kurā redzam ceļu būves firmas Binders tehniku, ir slāvu apļa 3 līmeņu krustojums. Šeit 15 metru augstumā Binders asfalta klājēji un ceļu būves speciālisti lika asfalta segumu. Ja pagājušā gadā ieraugot asfalta klājējus un 30-tonīgās kravas automašīnas 15 metru augstumā pārņēma zināms pārsteigums, tad šogad tā vairāk bija ikdiena, lai arī ne katram lemts strādāt šādā augstumā. Šomēnes noasfaltētā nobrauktuve satiksmē tiks atvērta tikai pēc tilta pār dzelzceļu pabeigšanas. Atļaušos piezīmēt, tā jau būs pilnīga ērtība no krasta ielas pārbraukt slāvu apli bez sastrēguma, gluži kā šobrīd uzbraukt slāvju apļa viaduktā no Pieduras ielas. Visas vasaras garumā sekojam ceļbūves firmas Binders darbībai Grebņevas robežpunktā. Šajā objektā Binders atbild par brauktuvi un stāvlaukumu izbūvi 23,000 kvadrātmetru platībā. Objekts nav no vienkāršajiem, jo būvdarbu laikā caur tam plūst viena no galvenajām artērijām, kuras savieno Eiropas Savienību ar Krieviju. Augusta otrajā pusē Binders sāk šķēmbu slāņu izveidi un šobrīd tiek klāta asfalta sega. Darba vēl daudz. Objekts jānodod eksploatācijā līdz šī gada beigām. To savukārt ar nepacietību gaida gan robežsargu un muitnieki, tā arī tālbraucēju šoferi. Ceļu būves firmas Binders tehnikas vienības pēdējo nedēļu laikā ikdienā vērojams vairākos posmos uz Rīgas, Siguldas, Pleskavas šosejas. Šeit tiek veikta virsmas atjaunošana. Tiek nofrēzēti virsējie slāņi un klāta jauna asfalta sega. Šonedēļ aktīva darbība risinājās posmā no Lorupas tilta līdz dzelzceļa tiltam Siguldā. Šeit jau klāja asfalta segu. Savukārt no Cēsu rajona robežas līdz Līgatnei tika frēzēts vecais segums. Šāda paša rakstura darbi tiek veikti arī Sēnītes viaduktā. Pagājušā gada rudenī ceļbūves firma Binders iesāka lielu transporta mezglu būvi Daugavpilī, kurš atrisinās gadu desmitiem ilgušas problēmas satiksmē starp Daugavpils centru un jaunajiem rajoniem. Objektā tiks uzcelti 2 dzelzceļa tilti, gājēju tilts, kā arī 2 transporta maģistrāles no pilsētas centra uz jaunajiem rajoniem, kā arī no Višķu ielas apļa zem abiem dzelzceļu un gājēju tiltiem Rīgas virzienā. Brīžiem neticam, cik daudz var paveikt nepilna gada laikā. Šobrīd jau mēnesi funkcionē Višķu ielas aplis, vilcienu satiksmē atdoti abi dzelzceļa tilti, gājēju tilta iekšpuse tiek pildīta ar nepieciešamajām komunikācijām. Starp jaunajiem dzelzceļa tiltiem un sliežu ceļiem izveidot milzīgu būvbedri, kurā izbūvēs 2 līmeņu transporta mezgla apakšējo stāvu. Transporta maģistrālēm no pilsētas puses uzklāts asfalta segums. Vēl pēdējais ievērības cienīgais fakts šajā būvē. Sākta unikālas konstrukcijas lokveida tilta betonēšana. Pats loks jau iebetonēts, turpinās balstu būvdarbi.
Nedaudz vairāk kā pirms gada ceļu būvniecības firma Binders nodeva eksploatācijā 5 km ceļu posmu no Tīnūžiem Latgales virzienā, kas faktiski ir sākuma posms Maskavas virziena maģistrālei, kura pārņems satiksmes plūsmu no pilnībā pārslogotās Daugavpils šosejas. Augustā ceļbūves firma Binders uzvarēja konkursā par šī ceļa E22 posma Tīnūži autoceļš P32 no 5. līdz 40 km rekonstrukciju, un nākamo 2 gadu laikā Bindera tehnika un ļaudis būs redzami arī šeit.